Ar nepatīkamu pieredzi tirzniecības centra Mols ballīšu piedarumu un dāvanu veikalā Postkard internetā dalās Inese Lukaševska. Apskatot apsveikuma kartītes, Inese Lukaševska pamanīja, ka nav kartīšu latviešu valodā. Prasīja, kur viņas ir atrodamas, un viņa teica, ka neatradīsiet, šeit ir viss krievu valodā, jo šis ir krievu veikals. Uz ko man teica, tikai tāpēc, ka mēs dzīvojam valstī, kurā dzīvo nacisti, nenozīmē, ka mums nevar būt krievu veikali. Tālāko sarunu var lasīt Ineses Lukaševskas Facebook lapā. Sarunas laikā pārdevēja kļuvusi naidīga, atteikusies ar klienti runāt latviešu valodā, nosaukusi par nacisti. Es tiešām nekad nebiju domājis, ka mani savā valstī, savā zemē nosauks par nacisti. Ļoti liela agresija ne tikai pret mani, bet pret valsti, pret nāciju. Viņa nebija vecās paudzes pārstāvis. Mēs nekādīgi nevaram teikt, ka tās ir kaut kādas padomju savienības paliekas. Viņa bija gados samērā jauna. Un viņai bija ļoti klaja nostāja ne tikai pret mani. Tas nebija vērsts varbūt personīgi pret mani, bet vispār latviešiem kā tādiem. Rakstīt par notikušo publiski Inese izlēmusi, lai parādītu, ka tā nedrīkst izturēties un nedrīkst pārkāpt likumu. Arī lai neklusētu. Uz šo ierakstu jau reaģējas Valsts drošības dienests. Tas veicis pārbaudi un pārrunas ar konkrēto pārdevēju, brīdinot, ka par darbībām, kas vērstas uz nacionālā naida vai nesaticības izraisīšanu, var tikt piemērota krimināla atbildība. Kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā šādas pārunas veiktas ar vairāk nekā 1700 personām saistībā ar dažāda veida prokremliskām izpausmēm. Valsts drošības dienesta vērtējumā pārunu veikšana ir efektīvs nozieguma prevencijas līdzeklis, jo liela daļa no personām pēc pārunām vairs neturpina publiskas prokremliskas aktivitātes. Vienlaikus ir gadījumi, kad persons arī pēc pārunām turpina dažādas publiskas prokremliskas izpausmes. Galvenie iemesli, kādēļ pārunas daļā gadījumu izrādās neefektīvas, ir zems izglītības līmenis, alkohola un citu atkarību raisošu vielu pārmērīgs patēriņš, mentālās veselības problēmas, kā arī zems mediju pratības līmenis, kā ietekmē tiek patārētas sazvērstības teorijas un Kremļa propaganda. Un krimināla atbildība ir paredzēta taiskaitā par naida vai nesaticības izraisīšanu pret konkrētu nāciju. Par Valsts drošības dienesta pārbaudi Inese Lukaševska uzzinājusi no žurnālistiem. Sieviete bija gatavojusies ar iesniegumu vērsties Valsts valodas centrā un uzskata, ka šādi pārkāpumi sniedzas arī tālāk par konkrēto dāvanu veikalu. Es esmu saņēmusi simtiem vēstuļu, kur cilvēki raksta, ka viņi paši ir ar tādām situācijām saskāršies gan konkrētajā veikalā, gan daudz kur citur. Un Valsts valodas centrā atzīst, ka iesniegums no iedzīvotājiem, kas sūdzas par apkalpojošo personālu, kas nevēlas runāt latviešu valodā vai nemāk valsts valodu, saņem visai bieži. Un arī šajā gadījumā plānots tuvākajā laikā doties pārbaudē uz jau pieminēto veikalu. Pārbaudes tirdzniecības vietās mēs galvenokārt veicam pamatojoties uz saņemtajām ziņām par iespējamu pārkāpumu valsts valodas lietošanas jomā. Tātad esam veikuši ap 160 pārbaudēm šogad, no kurām 43 gadījumos esam arī personas sodījušas par valsts valodas nelietošanu profesionālo un amatu pienākumu veikšanai nepieciešamajā apjomā. Sodi ir dažādi. Principā no brīdinājuma līdz aptuveni 135 eiro. Visiem apkalpojošajā sfērā nodarbinātajiem valsts valoda ir jālieto vismaz tādā apmērā, lai varētu veikt savus darba uzdevumus, skaidro Valsts valodas centrā. Vita Anstrate, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.